Re, viss ēters ir te! Zāle vienmēr ir zaļāka citur, kā mēs zinām. Protams, ja arī tur nav novembris, kad zāle vienkārši jau zaudē savu zaļo krāsu, bet stāsts gan ir vairāk par pārvietošanos telpā un varbūt savu sapņu sekošanu šajā laikā, kad diezgan grūti ar to pārvietošanos globālā. Jā, nu, proti stāsts, kuru Gusts jau sāka stāstīt, ir par to, ka daļai Latvijas iedzīvotāju šķiet, ka nu, viņi vēlētos mājasēdi pavadīt kādā citā valstī, kur nav jāievēro komandantstunda un citi ierobežojumi, taču ārlietu ministrija aicina cilvēkus ļoti rūpīgi izvērtēt nepieciešamību ceļot ārpus mūsu valsts. Covid-19 pandēmijas noteikti ierobežojumi dažādās valstīs atšķiras, turklāt tie var arī ļoti strauji mainīties. Tāpat jāpadomā, ko iesāksiet, ja ierodoties galamērķē jums Covid-tests izrādīsies pozitīvs, vai arī kas notiks, ja pirms izlidošanas mājup būsit sasirdzis ar šo vīrusu. Vairāk pastāstīs Uldis Birziņš. Ārlietu ministri aicina iedzīvotājs ļoti rūpīgi izvērtēt nepieciešamību ceļot ārpus Latvijas un atgādina, ka katrā valstī var būt ļoti atšķirīgi Covid-19 pandēmijas noteiktie ierobežojumi. Vadīties pēc principa, es esmu vakcinējies un varu braukt, kur vien vēlos un ārzemēs darīt to, ko gribu, nevarēs. Ir jāatceras, ka ir gana daudz valstu, kurās ir liegta joprojām ieceļošana. Tādas valsts ir gan šeit nepārāk tālu no mums, gan arī tālāk. Proti Izrēla, Maroka, Austrālija, kurās nav atļauta ieceļošana. Ir daudz valstu arī, kurās ir ļoti stingra karantīna. Neatkarīgi no vakcinācijas fakti vispirms ir cilvēkam jāiztur un tad var tikai ceļot. Tādējādi var gadīties situācija, ka laimīgais ceļotājs var uzturēties tikai viesnīcā, kā arī aiziet uz pārtikas veikalu vai aptieku. Un tas ir viss. Tāpēc pirms ceļojuma sākuma ir ļoti rūpīgi jāiepazīstas ar konkrētajā valstī noteiktajiem ierobežojumiem. Biļetes pirkšanas laikā var būt vienas prasības, bet brīdī, kad reāli jādodas ceļojumā, noteikumi var būt krasi mainījušies. Informāciju par ārvalstu noteiktajiem nosacījumiem var atrast Ārlietu ministrijas mājaslapā sadaļā ceļojuma brīdinājumi. Taču šeit uzreiz jāmin, ka tā ir oficiāla informācija, kur mēs saņemam diplomātiskos vai kādos citos oficiālos kanālos. Ir reizēm situācijas, ka tiešām ātri mainās nosacījumi un tā var nebūt vienmēr 100% akurāti. Līdz ar to visdrošāk ir katras konkrētās valsts varas iestāžu resursos meklēt informāciju, var sazināties ar šīs izvēlētās galamērķa valsts pārstāvniecību Latvijā, ja tāda ir, vai ar pārstāvniecību, kur atbild par Latviju. Tāpat ir rūpīgi jāiepazīstas ar informāciju, vai Latvijā izsniegtais certifikāts būs derīgs konkrētajā valstī. Šobrīd visvieglāk ceļot ir Eiropas Savienības ietvaros. Eiropas Savienībā ir vienots certifikātu standarts. Eiropas Savienības tādas sistēmas jeb vienotās vārtējas ietvaros notiek informācijas apmaiņa par šiem certifikātiem. Tas nozīmē, ka dodoties uz kādu no Eiropas Savienības dalību valstīm vai valstīm, kas ir pievienojušās šai sistēmai, mūsu certifikātu varēs noskanēt un nolasīt. Un tātad būs redzams paziņojums par to, ka šis certifikāts ir derīgs vai nav derīgs. Tomēr arī Eiropas Savienības dalību valstīs ir atšķirīgi noteikumi, ko vakcinētas personas drīkst un nedrīkst darīt. Vienā valstī uz koncertiem un krogiem varēs iet, bet citā nevarēs. Tas viss ir atkarīgs no konkrētajā brīdī esošās epidemioloģiskās situācijas gan ceļojuma galamērķī, gan Latvijā. Vācija nesen arī ievies uz prasību visiem ceļotājiem no Latvijas reģistrēties. Lietuvā nevakcinētām personām no Latvijas ir jādodas pašizolācijā, un tādi ir arī citi piemēri, tā kā patiešām ir joprojām rūpīgi jāpārbauda valsts, un ne tikai tā valsts, uz kuru ceļo, bet arī caur kurām ceļo, lai nebūtu kādi pārsteigumi. Tāpat jāņem vērā, ka gan vakcinētiem, gan nevakcinētiem cilvēkiem var tikt pieprasīts veikt COVID-19 testu. Ja tas izrādās pozitīvs, tad ļoti iespējams jārēķinās ar papildus tēriņiem. Ar COVID-pozitīvu testu atgriezties nevarēs, tas nozīmē, ka ir jāpārslimo šajā ārvalstī. Tādējādi ceļojums var krietni ielikt, kas prasīs papildus izdevumus. Tāpat rūpīgi jāizvēlas ceļojuma apdrošināšanas polis un jāpārliecinās, vai tās seks izdevumus par COVID-19 ārstēšanos. Uldis Birziņš, Latvijas Televīzija.